braukšanas viedokļa tur nekas nav savādāk kā ar, ar iekšdedzes auto. Pārsēžoties uz elektromašīnu ir ļoti daudz, daudz lietas, daudz nianses, kas ir savādāk. Kvalitāte ir laba, ja, ja parādīsies kvantitāte, būs ļoti labi. Grūti spiest. Skaņi pietrūkst. Ritā kafijas pauzē kaut kas jau darbā jāapspriež. Uz notiekošo pasaules rallycrossa čempionāta pirmajā elektrosezonā aicināja paskatīties inženieri Kristapu Dambi, vienu no autosporta elektrifikācijas pionieriem pasaulē. Viņš kopā ar tēvu Andri Dambi jau pirms 10 gadiem uzbūvēja elektroauto, kas finišēja Dakaras rallijā. Vēlāk 3 gadus kā inženieris un projekta vadītājs ar elektroauto viņš piedalījās leģendārajās kalnā braukšanas sacīkstēs Amerikā, Pikespeakā, kas vainagojās ar uzstādītu ātruma rekordu. Kopš mēs sākām ar elektriskām mašīnām darboties, mēs tieši rallycrossu saredzējām kā vienu no vietām, kur elektriskās mašīnas būtu ļoti piemērotas. Es uzskatu, ka rallycross ir ļoti piemērots formāts elektriskām mašīnām. Tai pašā laikā es gribu precizēt, ka es nepārstāvu viedokli, ka rallycrossam ir jāpāriet vienas nakts laikā no iekšzemes dzinējiem uz elektrisko. Pasaules čempionāta sākums šovasar divkārt tika pārcelts. Čempionāta rīkotāji atzīst, ka vienkārši nav bijuši gatavi. Elektrosistēmas komponentes nebija laikā piegādātas. Mums šodien galvenais uzdevums ir... Zek, ko brauc, un labi, ka mēs dzirdam vēl, ka brauc. Ejam malā. Nu, tie vīri, kas cīnās par titulu faktiski šobrīd, jā. Es domāju, ka savā ziņā labi, ka tā elektro automašīna ieviešana pasaules čempionātā ir atlikta līdz šim brīdim, kad tehnoloģiski tās mašīnas ir tādas, ka viņas īstenībā ne ar ko neaišķirts. Šogad RX1 klasē piedalās 8 automašīnas. Tas ir ļoti maz, jo īpaši ņemot vērā rallycross formātu. Faktiski skatītājiem ir grūti saprast braucienu nozīmību līdz pat pusfināliem, jo tāpat visi tur iekļūst. Tieši tāpat ir arī jauno braucēju jeb atbalsta klasē RX2, kam gan nav pasaules čempionāta status. Mēs sākam čempionātu ar privāto komandu līdzdalību. Tās ir top līmeņa komandas. Mēs komandām piedāvājam elektrorisinājumu, kas viņiem ir vienkārši lietojams. Un vēlāk mēs sagaidām atpakaļ autoražotājus. Tāpēc mēs sākumā izvēlējāmies standarta baterijas un elektroiekārtu. Šis ir tas galvenais elements, te glabājas visa enerģija. Akumulātoru paka šobrīd tiek lādēta uz finālbraucienu, kur ir uzlādes rozete. Uzlādes rozete šai mašīnai ir principā pēc tāda paša standarta kā ielas automobīļa. Plus vēl arī akumulātoru paka tiek dzesēta. Šeit, kad mašīna ieradās no pusfināla brauciena, pirmā lieta, ko mehānis izdarīja, bija nevis uzlikt lādēties, bet pielikt dzesēšanu. Šeit ir pa šīm caurulēm tiek cirkulēts dzesēšanas šķidrums, kas atdzesē akumulātorus uz nākamo braucienu, jo tieši akumulātora silšana ir tas, kas visvairāk ierobežo tehniski šīs mašīnas. So is there anything specific for Vai ir kas īpašs bateriju komplektā, kas veidots rallycrossam? Kaut kas īpašs šim darba uzdevumam, tam, ko mašīna paveic rallycross trasē? Tās ir visaugstākās veiktspējas baterijas. Tās ir ļoti jaudīgas. Ar visiem elektrosistēmas elementiem komandas apgādā austriešu kompānija Kreisel. Mēs gūstam apstiprinājumu, ka akumulatori ir viegli, jaudīgi un izturīgi. Tu esi visādas mašīnas skrūvējis. Kā tev, kāds ir tavs personīgais viedoklis par šito visu izmaiņu? Te ir bišķi sarežģītāk, te ir viens motors priekšā, viens aizmugurē, un mums nav nekāda sasaista starp motoriem. Nu, tik cik ceļš, jūtāk, ka... ceļš to sasaista, vai ne? Jā, un būtībā tā, ja tu pazaudē saķeri priekšā, nav vēl izstrādāta sasaista, tā kā digitālais kardāns, un tas apgrūtina baigt braukšanu. Ar elektrisko automobīlu tomēr līkuma vidū, līkuma ieejā un līkuma izejā pieslēdzās visādas elektriskās komponentes, kuras atkal to arī regulēt, un tāpēc ir jāprot paredzēt to, ko mašīna vēlēsies darīt tajā brīdī. Es te tā brīvi gar ar to visu gramstos, tāpēc, ka uz mašīnas deg zaļā lampiņa. Un, principā, zaļā lampiņa ir indikātors, ka augstspriegumu sistēma ir droša.
ka visas temperatūras ir normas robežās, spriegumi normas robežās, un nav īsais, tā teikt. Nu, tad pieskaroties mašīnai pa pirkstiem nevar dabūt. Tā ir zaļā lampiņa, kas visām mašīnām visu laiku deg, un visiem iesaistītajiem tā ir kā pirmā indikācija, ka mašīna ir droša vai nav. Ja lampiņa ir sarkanta, mašīnai nedrīkst skarties klāt neviens. Ja lampiņa nedeg, tad tas tiek interpretēts kā sarkana. Rīkotāju piegādātais elektriskais komplekts ir ļoti labs, bet vienlaikus ļoti dārgs. Tādas ir atsauksmes no komandām. Mums ir bijis ļoti, ļoti maz testu braucienu. Šīs ir otrās sacīkstes, un mēs ļoti cenšamies kļūt ātrāki un ātrāki kopā ar komandām. Kristapa vērtējumam, lai iesaistītu autoražotājus jeb rūpnīcu komandas, tam ir vajadzīgs darbības lauks, kur darboties un sacensties. Citādi nav jēgas. Viens no svarīgākajiem elementiem autospēju regulēšanā tad būtu programmatūra. Mēs negribam komandām visu atklāt, lai tas nekļūst par programmatūras inženieru čempionātu. Mēs gribam, lai sacīksti notiek trasē, lai braucējs pielāgo sev mašīnu. Ja runājam par mašīnu jaudu, tad tā ir liela, bet to nav tik vienkārši pārvērst ātrumā. Pamatojums ir fizika. Visu ierobežo saķere. Ir 4 riteņi, tāpat kā iepriekšējām mašīnām, arī jaunajām ir 4 riepas, kas nodrošina šo saķeres laukumu. Tā kā, ja inženieri izgudru uztaisītu mašīnu, kas ir vēl jaudīgāk uz jaudas stēna, trasē mēs būtisku ātrumu pieaugumu neredzētu. Mēs drīzāk redzētu grūtāku vadāmu mašīnu, jo būtu visu laiku jācīnās ar to saķeres nodrošināšanu. 9. Mašīna šīs sezonas beigās, 14 līdz 16 mašīnas nākamsezonā. Tik daudz mašīnu cer sagaidīt rīkotāji. Pagaidām tas šķiet ļoti optimistisks plāns. Autoražotāji ir tas, kas ir šādam čempionātam nepieciešams, lai tas čempionāts pastāvētu šajā te iecerētajā formātā. Jo ilgtermiņā privātiem braukt ar elektrisko tehnoloģiju, kas nāk līdz ar visu šo te. Nu, tā ir sarežģīta tehnoloģija. Tas nav kaut kas tāds, ko tu vari uztaisīt savā darbnīcā, vai ko tu vari tā kā neatkarīgi no kaut kādiem lieliem piegādātājiem apkopt. Privātiem tas ilgtermiņā nebūs interesanti. Kristaps atzīst, ka sacensību nemieris viņā ir atgriezies. Es uz to visu skatos un zinu, ka mēs arī tur varētu būt. Jautājums ir, vai mēs to gribam un vai mēs to varam. Nu, par to tagad jāpadomā.